Ir piektdiena, pulkstens jau pāri 8:00 vakarā, un kādas noliktavas teritorijā Ziemeru pagastā, netālu no Alūksnes, var novērot daudz cilvēku baltos kostīmos un gāzmaskās. No ēkas pagraba tiek vestas ārā plastmasa mucas. Tās iespējams pildītas ar ķimikālijām, un par to liecina arī asā smaka. Valsts policija apstiprina, ka notikusi viena no bērienīgākajām policijas operācijām. Runiet par startautiskas organizētas grupas noziedzīgu darbību apkarošā Latvijas teritorijā, respektīvi mēs runājam par narkomafiju. Šobrīd es varu apstiprināt, ka ir aizturēts vairākas personas. Runa iet par sintētiskām narkotikām, šobrīd par konkrētu vielas nosaukumu es atturēšos runāt. Tā ir viena no pēdējo gadu lielākajām tādām izņemšanām, un mēs šeit runājam par ļoti lielu daudzumu. Mēs runājam par, laikam būs vairāk arī kā tonne, kopējā daudzuma. Mēs, protams, jau šobrīd to visu skaitam un ekspertīzes vēl priekšā. Krimināla procesuālās darbības notika vienlaikus vairākās Latvijas pilsētās, uzsver Ruks. Šodien satiekam darbinieku turpat blakus esošajā kokapstrādes rūpnīcā, kurš dežūrējis trešdien, dienā, kad policija ieradusies. Vīrietis vakarpusē pamanījis, ka lido droni un pa teritoriju brauc kvadracikli. Viņš gājis noskaidrot, kāpēc par ēku ir tik pēkšņa interese. Cilvēki atbildējuši, ka notiek policijas specoperācija. Es saku labi, paldies uz redzēšanos nākumu. Man ir ar automātu, ar lāzeru līdz šķūņa galam pavadīja. Ja skrietu, tā jau domā, tā kā kāds no viņiem. Un man ir ar šautā. Tur pie sienas jau 4 bija nolikti. Vietējie iedzīvotāji līdz šim nekādu rosību ēkā nebija pamanījuši. Pirms tam ēkā, aptuveni 1000 kvadrātmetru platībā, ražots humus no sliekām, taču pērn īpašums pārdots. Viss bija vaļā, visas durvis vaļā, visas vaļā, neviena te nebija. Un tad mēs manījām, ka tur kaut kāda kustība tomēr ir, tur savestas bija kaut kādas tur, es nezinu, kaut ko viņi tur bija atveduši, vai mēbeles, vai ko, es nezinu. Un tad pats galvenais bija tas, kad viņi ņēma tad vienā brīdī un aiznagloja no iekšpuses visus logus. Tā kā no ārpuses pilnīgi nekas nebija redzams. Valsts policijas priekšnieks uzsver, ka neesot pamata satraukties. Ja tieši par šādām vielām, ja mēs runājam, tad šis ir lielākais, kas jebkad ir izņemts. Jau drīzumā policija sniegšot sīkākus komentārus par vērienīgo operāciju. Aleksandrs Raumivans Milovs, Latvijas televīzija.